Daugavpils novada Demens pagastā pie sadzīves atkrituma poligona iecerēts būvēt biogāzes koģenerācijas staciju, kurā enerģija tiktu ražot no pārtikas atkritumiem. Notiek ieceres sabiedriskā apspriešana. Vairākums iedzīvotāji ir pret šo ideju, jo viņuprāt ap staciju būs gan smakas, gan papildvides piesārņojums. No pierobežas pagasta Latgales kolēģi. Rita Lukjānova iebilst pret biogāzes koģenerācijas stacijas celtniecību Demenes pagastā. Sieviete dzīvo vien pārsimts metru attālumā no sadzīves atkrituma poligona. Arī jauno biogāzes staciju plānots būvēt pretī viņas saimniecībai. Biogāzes koģenerācijas stacijā siltums un enerģija tiks saražot no pārtikas atkritumiem. Gan Rita, gan pārējie pagasta iedzīvotāji ir pārliecināti, ka pārstrādājot atkritumus, smaka un vides piesārņojums ir neizbēgams. Mums ir divi brīnišķīgi ezeri, mēs ejam tur peldēties. Tie ezeri būs netīri, taču mums to nevajag. Vajag, lai tiek pārstrādāti tie atkritumi, bet no otras puses, ja būs smaka, tad nebūs iespējams dzīvot. Eiropas Savienības nosacījumi prasa, lai Latvijā līdz 2020. Gadam 40% enerģijas saražot no atjaunojamiem energoresursiem. Kā apliecina koģenerācijas stacijas projekta pārstāvji, šajā iecerē ir atrasts risinājums, kā pārstrādāt atkritumus un mazināt to nepatīkamo aromātu. Koģenerācijas stacijas cikls būšot noslēgts un troksni neradīs. Tieši šie te pūstošie atkritumi rada šīs te smakas, un šī te problēmas risināšanas viens no labākajiem instrumentiem, jo visā Eiropā to tā dara. Saražotā elektrība tiks pārdota Latvenergo, savukārt siltums tiks izmantots koģenerācijas stacijas darbībai un atkritumu karsēšanai, lai tajos neveidotos videi kaitīgas baktērijas. Koģenerācijas stacijas būvniecībā paredzēts ieguldīt 900 000 latu. Tas jauda būs neliela. Peļņas no koģenerācijas stacijas nebūs. Parādiet man vēl kādu, kurš atnāks un sāks nodarboties Demenē ar labdarību. Pelnīt jūs nepelnīsiet, tad kāda vēl pēc jūs mūs par bērniem uzskatās? Ir jau pieredzēts, ka vairumā gadījumu jaunas idejas iedzīvotāja vidū tiek uzņemtas ar neusticību, taču šoreiz arī projekta autora nemācēja pārliecināt, kādu labumu peļņu nenesošā koģenerācijas stacija varētu atnest Demenes pagastam. Lāzma Zuta, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.